Rīgas parkos sastaptie bērnu vecāki ieceri par īsāku bērna kopšanas atvaļinājumu un iespēju agrāk atsākt strādāt vērtē drīzāk negatīvi. Viens gads ir ļoti mazs vecums bērnam, viņu nevar vēl sūtīt dārziņā. Viņš pagaidām ar pieaugušo viens pret viens dzīvojās. Ir mammas, kas citreiz varbūt izvēlas tur iet vienu gadu vecumā, nevis pusotru, bet viņas tad nodrošina aukli vai arī tētis paliek ar bērnu, bet viens gads ir viengadīgs bērns vēl dārziņā nevar iet. Es ceru, ka mēs neejam uz to ASV kapitalistisko sistēmu, kur bērnus audzina citi cilvēki. Es domāju, ka jau pusotrs ir maz. Kad mums nav jāskrien pakaļ Amerikai, kur ir 3 mēneši, un bērns vispār neredz mammu vai tēti. Man liekas, ka ar šo garo bērnu kopšanas atvaļinājumu māmiņām varbūt tieši pievienot tos cilvēkus, kas ir aizbraukuši, un kuriem citās pasaules valstīs ir jāskrien uz darbu, un viņi varbūt izvēlās atgriezties mājās, pēc tam te paliek ar visiem saviem bērniem. Un ir darba spēks. Teik, ka ne visiem droši vien ir iespēja būt tos bērnus kaut kur atstāt. Es pieļauju, ka tie daudz vecāki nemaz neatgrieztos tāpatās tajā darbā. Kā ir kaut kāds cits risinājums. Jo ne visi bērni ir gatavi tā gada vecumā palikt vieni paši ar kādiem pieskatītājiem. Saka, ka jāsakārto bērnu dārzi. Nu, bet tādas mazas viengadīgas arī bērnu dārzā ne visus var viegli atstāt, un tā strādāšana tāpatās tāda ļoti saraustīta vecākiem sanāk. Un nevar arī sagaidīt, ka bērnu audzināšana uzņemsies vecvecāki. Vecvecāki omītis strādā, jo viņas nemaz nav jau tādos gados, ka vairs nestrādā, bet es domāju, ka vajadzētu pilnu samaksu ģimenei, mammai, līdz pusotra gada vecumam. Lai arī uzrunātie bērnu vecāki norāda, ka viengadīgu bērnu nelabprāt atstātu bērnu dārzā, ministra ieskatā tie esot tikai izņēmumi. Nu, ir psihoemocionālais stāvoklis, kādam atšķirīgāks vai savādāks. Nu, tad tie visi ir kaut kādi izņēmumi, bet mēs nedrīkstam, teiksim, kaut kādā veidā arī mazināt savu ekonomiku, pienest darba spēku un dot arī iespēju vecākiem strādāt. Bet saīsināt bērnu kopšanas atvaļinājuma laiku no pusotra gada līdz gadam varētu vien tad, kad būtu nodrošināta mazo bērnu pieskatīšana. Pirmām kārtām mums ir jānodrošina bērnu dārzi no gada pieejamību vai aukles, kas ir pieejamas no gada vecuma, domājot nākotnē par to, kādā veidā mēs nodrošināsim darba spēka pietiekamību, lai mums nav jādomā par kādu trešo valstu darba spēku. Darba devēja prasa, kad nav darba spēka, kas ir nepieciešams. Tas tiešām ir tikai un vienīgi Auguļa kunga viedoklis, kas tika publicēts. Saka darba devēji. Viņi domā, ka vecākus atsākt strādāt un saņemt pabalstu mudinās arī tas, ka no nākamā gada strādājošajiem vecākiem sola izmaksāt lielāku vecāku pabalsta daļu. Tas, kur varbūt ir vēl viens akmens jāmet Auguļa kunga virzienā, ka šobrīd šis 75% atvietojums jau šajā te nodokļu paketē ir ievietots kā viena gada pasākums, nevis kā pasākums, kurš ir paredzēts visu laiku. Arī demogrāfi piekrīt, ka motivēt strādāt drīkst, bet piespiešu nē. Pašlaik vecākiem ir dota izvēles iespēja, un vecāki, kas grib un var, darbā atgriežas agrāk. Es uzskatu, ka bērnu kopšanas atvaļinājuma saīsināšana būtu ārkārtīgi dodzīgs lēmums. Nu, mēs tādā laikā, kad dzimstība ir ļoti zema, viņa vēl samazinās, un mēs varam nebūt izsmēluši vēl to zemāko līmeni. Un mēs nevaram atļauties eksperimentēt un saīsināt vēl to laiku, ko bērns pavada kopā ar mammu vai tēti, un tikai tāpēc, lai sektu tādus šodienas darba tirgus pieprasījumu. Es pati savulaik sarunās arī ar kolēģiem esmu teikusi, ka ja saīsinās bērnu kopšanas laiku, tad mēs paši iesim streikā un teiksim, ka tā nedrīkst. Ka tā nedrīkst darīt, jo Latvijā nav bagātas ģimenes. Nav tā vidējā ģimene, nav ļoti turīga un bagāta, ka varētu teikt
Labi, mums būs auklīte. Par gluži citu tendenci šomēnes vēstīja radio raidījums Atvērtie faili, kurā izpētīts, ka vairākām māmiņām pēc bērna kopšanas atvaļinājuma beigām darbā vienkārši vairs nav vietas un viņas kļūst par bezdarbniecēm. Vairākas māmiņas atzīst, ka viņas pat ir bijušas spiestas parakstīt vienošanos par darba attiecību izbeigšanu. Vita Unstrate, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.